Re, viss ēters ir te! Saņēmām ziņu no Cesvaines iedzīvotāja Jāņa, ka pašvaldība viņam kā trūcīgai personai gadā piešķir 40 eiro malkas iegādēji. Ar to nesot gana, lai nodrošinātu siltumu visas sezonas garumā. Dodoties uz Cesvaini, ceļam piestājam blakus esošajos Ērgļu un Madonas novados, lai noskaidrotu, cik liels pabalsts trūcīgajiem malkas iegādēji ir šajās pašvaldībās. Katra pašvaldība savos saistošajos noteikumos nosaka to apjomu, kādā viņi atbalstīs mājokļu pabalstu trūcīgām personām. Mums novadā uz doto brīdi ir 133 trūcīgās personas, un mājokļu pabalstiem līdz šim brīdim mēs esam iztērējuši apmēram tuvu 10 000 eiro. Un mums naudiņās, tas ir 90 eiro uz vienu mājokli gadā. Madonas novada pašvaldība mājokļa pabalstu šogad piešķir 200 eiro apmērā. Un cilvēks jau pats izvēlās, kādam mērķim viņš viņu izmanto. Vai tas ir apkurei, kurināmā iegādē vai centralizētajam siltumam. Ar Jāni tikšanos Cesvainā esam sarunājuši 2012. Bet kungs klausuli tā arī neceļ, tāpēc apveicājamies vietējiem, vai ar 40 eiro pietikt malkas iegādēji visai ziemai. Sakiet, cik jums ir vajadzīga malka gadā sezonā? Mēram 16 kubi. Un cik tas aptuveni izmaksā? Nu, tas izmaksā ap 300 eiro. Sakiet, ja jums būtu malkas iegādē tikai 40 eiro, jūs varētu izvilkt sezonu? Tad ir žagariņu lasīt. Dabīgi, ka tiem 40 nevar. Nepietiek, nē. Cik ilgām laikām varētu pietikt ar 40 eiro? 40 eiro? Divām nedēļām. Ja tu gribētu riktīgi kurināt, lai tev būtu tajā mājās siltums, ir, tad jau ilgi un... Nepietiktu neko. Mēnesim, diviem mēnešiem var būt ir. 40 jūs. Nu, tas taču nav iespējams. Tas tak vispār nav. Nu, kurienes jūs ir tādu? Jūs pats saprotiet, ko jūs prasiet, ko? Cesvaines novada sociālā dienesta vadītāja Daina Markevica apstiprina, ka pabalsts malkas iegādē trūcīgajām personām tik tiešām ir 42 eiro un 69 centi. To palielināt līdz šim nav ļāvis pašvaldības budžets, taču nākotnē situācija varētu mainīties. Tas varētu būt ap kādiem 65 eiro apmēram, lai vismaz cilvēki var iegādāties vienu, nu, kaut nepilnu kravu malkas. Ar sociālā dienesta palīdzību noskaidrojam, kur mitinās Jānis, un dodamies lūkot, cik daudz malkas viņš varēs iegādāties par 42 eiro. Kaimiņš tās, ka Jānis gan esot mājās, bet vakardienas un šī rīta izklājuša dēļ turismus vaļā nevar. Iznāca laukā parunāties. Izrādās lielākā daļa pašvaldība nemaz nekontrolē, kā naudu malkas pabalstam iztērēt. Kaimiņas priež, ka Jānis malkas naudu jau esot nodzēris. Nē, to mēs nevaram izkontrolēt. Tāpēc, kad cilvēki pērk privāti, arī, teiksim, no meža īpašniekiem un tā tālāk, nu, tur nebūs nekādas kvītas. Un beig galā katrs cilvēks ir pats atbildīgs par to, kā viņš iztērē šo savu naudu. Viņš arī tomēr mums atskaitās par to, kā viņš ir izmantojis savu naudu. Jūs arī braucat pārbaudīt, vai ne? Ja ir nepieciešamība, ir gadījumi, kad arī braucam. Ir jau kas godprātīgi to izdara un iztērē tur, kur viņa ir paredzēta. Mēs esam braukuši uz mājām skatīties, vai tā malka ir sagādāta, vai viņa ir zem jumta palikta. Jā, bet nu, ar Jāni tā ir. Varbūt līdz mājai netika to savu naudu. Saprotams, ka 42 eiro pabalsts malkas iegādēji trūcīgajiem Cesvaines novadā ir visai maza summa, ja salīdzinām ar kaimiņu pašvaldībām. Protams, visu cilvēks nevar vērtēt vienādi, taču šai gadījumā noprotams, ka Jānis šos 42 eiro noteikti netērētu malkas iegādēji.